Nedēļas nogalē 55 gadu jubileju atzīmēja stāstnieks un folkloras pētnieks no Talsiem Guntis Pakalns. Dzimšanas dienas priekšvakarā viesojāmies pie stāstnieka, lai uzzinātu ko vairāk par viņa darbiem un stāstnieku kustību Latvijā un pasaulē. Vīrs tāds mazliet iedzēris. Nāk mājās, nu ies pat taisno cauri kapiem, tur daudz taisnāk. Pēkšņi viņš dzird, ka pie viena kapa pieminekļa kaut kas tur notiek. Kaut kas tā kā klauvē, tā kā kaļ ar kaltu. Šis pieiet tuvāk, tiešām tur viens ar kaltu noliecies kaut ko kaļ. Šis tā prasa augstprātīgi, ko tad tu pa nakti te mēnesi gaismā strādā, vai tad tev pa dienu nebija laiku padarīt savu darbu. Tur pie pieminekļa viens atbild. A ko lai dara, ka man miršanas gadu nepareizi iekaluši? Stāstnieks Guntis Pakalns strādā latviešu folkloras krātuvē, kur nonācis pirms vairāk nekā 30 gadiem. Tur pirmie darbi bijuši teiku kartotēkas veidošana, kā arī pētījumi par Ansi Lērhi Puškaiti. Par Lērhi Puškaiti Guntis interesējos, jo abas saista radniecību, un tieši viņa ietekmē Guntis pievērsies folkloras pētīšanai. Interesi par Lērhi Puškaiti Guntis saglabājas visu dzīvi, un visām trīs savām grāmatām – stāsti un teiks par spokiem, džūkstas teiks un nostāsti, Ansi Lērhi Puškaitis atmiņās un stāstos, Guntis iedvesmas mēlies latviešu pasaka tēva darbā. Tāpat lielu ietekmu uz Guntu atstājusi lielā Vandzenes stāstniece Alma Makauska. Tur nu es redzēju to īsto pasaku stāstīšanas tradīciju, jo varēja saprast, ka viņai dzimtā ir paudzes. Pasakas stāstītas ir stāsts stāstīt. Nav dzīt ārā bērni no virtuves, tad, kad pieauguši atcerās vecos laikus. Un ja tagad ir kāds bērns, kas ir to grib klausīties, nu nevajag viņu dzīt projām, jo viņš būs tas, kas jūs atmiņu nesīs tālāk, jo ne jau viss var uzrakstīt, daudz, kas ir stāstā. Un ļoti daudz, kas ir arī tieši, kā tu to pasaka, kā katru vārdu izrunā, kā pasaka. Pierakstot Almas Tantes stāstus un mēģinot atminēt stāstnieces talentu noslēpumu, Guntis vairāk sācis interesēties arī par stāstnieku kustību. Tas bija ārkārtīgi grūti, un tad es vēlāk saskāros ar to, ka pasaulē tagad ir stāstnieku kustība un tāda stāstnieku kustības renesanse. Es esmu kļuvis arī savā ziņā pateicoties Puškaitim un pateicoties Almas Tantei par tādu stāstnieku kustības patriarhu cilts tēvu. Sākumā es vedu vienkārši Almas Tanti rādīt. Folkloras festivālā Baltika 91. Gadā jau viņa piestāstīja bez mikrofona pilna anglikāņu baznīca pārpildīta. Toreiz nāca uz folkloras pasākumiem. Ak, večiņā, ak, aķiņā, šis mūšs mums kopā jādzīvo, pidralala, pidralala, šis mūšs mums kopā jādzīvo, šī zaļā virs, kur putni dzied, tā ir nu mūsu muižiņā, pidralala, pidralala, tā ir nu mūsu muižiņā. Uzzinot par stāstnieku kustību un pasaulē organizētajiem stāstu maratoniem, kad 800 stāstnieku stāsta stāstus par 46 stundas no vietas, Guntis vēlējies, ko līdzīgi ieviest arī Latvijā. Sākts ar anekdošu konkursu rīkošanu bērniem, bet no 2006. Gada tiek organizēta arī stāstnieku konkursu pieaugušajiem. No tā laika mēs arī rīkojam stāstnieku festivālu Zilzupu aprīļa pēdējā. Šis dienā, vēl dažu dienas pirms pēc, kad Kuldīga arī rumbai lec pāri zivis, un ir pilsētas svētki, un tad stāstnieces no makšķernieku uzdāvinātajām zivīm. Makšķernieks atcenšās, kurš vairāk izvilks, vāra zivju zupu un stāsta stāstus. Un tad, kad zupa ir izvārīta, tad mēs mainām zupu pret stāstiem. Tiek aicināti stāstīt arī citi. Katru gadu mums arī kā ārzemes stāstnieki atbrauc, jo pasaulē šī stāstnieku kustība pēdējos gadu desmitos ir ļoti plaši izvērsusies. Stāstu stāstīšana ir radošs process, kas ietver daudz improvizācijas elementu un prasa iedvesmu. Es pat tā īsti nezinu, kā ar to iedvesmu. Ir vienkārši diezgan daudz jāstrādā arī, tas ir garīgajā darbā, un tad, kad tu esi daudz strādājis, nāks tas brīdis, kad tev paliks skaidrs, un tad arī tas būs tas iedvesmas brīdis. Guntis aicina arī citus rast iedvesmu un laiku, lai pierakstītu savu tuvinieku stāstus. Nedomājiet, ka atbrauks zinātnieki un pierakstīs jūsu vecāku un jūsu dzimtu stāstus.
Katram tagad ģimenē ir necik aparāti, ar kuriem var ierakstīt video, ar kuriem var ierakstīt audio, ar kuriem var vecos albumus nofotografēt. Jums katram pašam ir tie stāsti jāsamāc, jo folkloras pētnieki, mutvārdu vēstures pētnieki ir ļoti nedaudz Latvijā. Mēs esam maza valsts un zinātnes finansējums mūsu valstī ir viens no zemākajiem Eiropas Savienībā, kā mēs zinām. Ja? Un zinātnieki ir tie vai resni, tāpēc, ka viņi nav labi paēduši vienkārši. Ja? Un es esmu zinātnē palicis tikai tāpēc, ka nu, mans tētis un mamma man ļoti atbalstīja. Viņa deva naudiņu vienkārši tad, kad man darba vietā nemaksāja. Runājot par nākotnes plāniem, Guntis ir piesardzīgs, bet cer, ka lielā iecer izdot Almas Makauskas stāstu grāmata izdosies. Aneta Berthold, Terēze Matisone, Tāls Televīzija. Šo.